Nu, izstāde bija piedāvājums nāca no, no ārpuses, tā teikt, no, no kuratoras, no Ievas, ja. Un tad radās faktiski no reizē ar to kolekciju, kas sveidojas no 11, laikam 19 darbiem, kur portretēts Andris Grīnbergs laiku gaitā, jā, tad radās arī šis nosaukums Patskanis, jā, un tīpaši tajā laikā, kad, kad es iepazinos 80. Gadu sākumā, kad apkārt bija tāda, nu varētu teikt, tāda pelēcība, kur, kur jebkas, kurš atšķīrās no, no kaut standarta, jā, nu tā, uzreiz bija jau kaut kas tāds, nu, varbūt nevēlams pat arī, ja. Viņš, viņš nevarēja arī nepiesaistīt uzmanību kaut vai uz ielas, tāpēc, ka viņa arī ģerbšanās, izturēšanās stils un tā tālāk. Pat tad, kā es viņu nepazinu, ja, es atceros, ka viņš pievērs uzmanību. Ja, un, un līdz ar to arī bija tāds, nu kā lai saka, tāds izaicinājums. Ja. Un tad tas kaut kā tā sanāca, kad Andris strādāja par pedagogu un mums arī, un, jā, un viņam bija tā, viņš eksperimentēja ar dažādiem radošiem uzdevumiem jauniešiem, jā, un tad, un tas man likās interesanti, un mēs tur sākām apmainīties arī ar informāciju tieši par tādiem radošiem uzdevumiem, un kaut kā tās sanāca, kad, man likās, ka Andris pats piedāvāja, jo viņa līdz tam bija bildējis Ieviņš, Atis, Māra Brašmana un tā tālāk, un viņam arī šis process likās, portretēšanās process tāds likās tāds, nu, arī viņa dzīves akcijas sastāvdaļa, jā, un, un tad tā tas arī notikās, jā, ka es arī tad šai gadu laikā tā periodiski esmu, nu, uzņēmis kādus, nu, droši vien kādus 20, varbūt, Andra portretus, jā, nu, kur, no kā šobrīd ir izveidējusies arī tā kolekcija. Jā, nē, nu, vienmēr jau kādā, kādā kolekcijā, nu, šai gadījumā, ja tas ir veltīts vienam cilvēkam, tad tā piedomājot, nu, ir viens tāds, kurš ir tā varētu teikt, vairāk vai mazāk atslēgas portrets, un man tādi bija kādi varbūt trīs, bet kaut kā skatoties, ejot cauri ar kuratoru, un mēs nonācām pie secinājuma, ka nu, laikam tas būs tas galvenais un centrālais, jā, kurš mūsu varoņa būtību, tā var teikt, arī tad vairāk atrāda. Un tā, bet es to neņemtos tagad aprakstīt. Tas droši vien jāredz pašam skatītājiem.